Mūsdienās arvien biežāk dzirdam satraukumu par to, ka strauji zaudējam dabas vērtības. Kāpēc, lai mūs tas uztrauktu? Šeit, Latvijā, vētras un plūdi mūs pārāk bieži neapdraud, esam pēduši, mums pietiek dzeramā ūdens un joprojām ir kāds skaists dabas nostūris, kur aizbraukt brīvdienās. Tādēļ daudziem šķiet, ka ieguldījums dabas aizsardzībā ir zemē nomesta nauda. Taču zinātnieki ir aprēķinājuši. Katrs dabas aizsardzībā ieguldītais eiro caur ekosistēmu pakalpojumiem dod ieguvumus ekonomikai 10 līdz 20 eiro vērtībā. Kas ir ekosistēma? Vienkārši izsakoties, ekosistēmu veido dabas dzīvā daļa, piemēram, augu un dzīvnieki, un vietas, kur tie dzīvo – meži, pļavas, jūra un citas dzīvotnes. Arī mēs, cilvēki, esam daļa no ekosistēmas. Bieži neapjaušam dabas sniegto labumu patieso vērtību. Cik izmaksātu izveidot jūras krasta nostiprināšanas sistēmu? Un kā novērtēt aputeksnēšanas pakalpojumus? To noteikti var palīdzēt ekosistēmu pakalpojumu pieeja. Dabiskā ekosistēma mums var sniegt trīs dažādu veidu pakalpojumus. Nodrošinājumu pakalpojumus, atbalstu un regulācijas pakalpojumus un kultūras pakalpojumus. Sniedzot nodrošinājuma pakalpojumus, daba mūs apgādā ar pārtiku, dzeramo ūdeni, dažādiem izeju materiāliem un alternatīvo enerģiju. Šos pakalpojumus katrs no mums izmanto ikdienā. Pateicoties dabas daudzveidībai, mēs varam izaudzēt dažādus dārzeņus un augļus, mežos salasīt ogas un sēnes, bet jūrā, upēs un ezeros zvejot zīvis. Daba mūs nodrošina arī ar dzeramo ūdeni, kas ir dzīvības pamats un nozīmīgs ikvienai radībai, bet mums pieejamo medikamentu sastāvā ir neskaitāmas dabiskas sastāvdaļas. Zemes dziļu un virszemes resursi nodrošina mums iespēju būvēt visdažādākos mājokļus, sākot no vienkāršas lauku mājas līdz pat debesskrāpiem. Gandrīz 3% no zemeslodes sauszemes daļas klāj pilsētu apbūve, un tas ir iespējams tikai pateicoties dabas resursiem. Ikdienā to nemanām, taču nepārtraukti lietojam ekosistēmu sniegtos atbalsta un regulācijas pakalpojumus. Daba darbojas kā klimata regulācijas un katastrofu novēršanas instruments un vienlaikus nodrošina dzīvotnes augiem un dzīvniekiem. Palūkosimies uz priedi jūras krastā. Tā attīra gaisu no piesārņojuma, dod patvērumu dzīvajām radībām, ar savu vainagu aiztur vēju vētras laikā, bet ar sakņu sistēmu stiprina kāpes. Mūsu planētas meži darbojas kā unikāli gaisa attīrītāji. Mitrāji pēc lietusgāzēm uzsūcot ūdeni novērš plūdu risku to apkārtnē, bet augļi un ogas mūsu dārzos ienākas pateicoties kukaiņu veiktajai aputeksnēšanai. Mums visiem labi pazīstami ir arī ekosistēmu piedāvātie kultūras pakalpojumi. Iespēja baudīt skaistas ainavas, doties elpu aizraujošos pārgājienos un nodarboties ar sportu, makšķerēt, peldēties jūrā, ezeros un upēs. Tieši dabiskas, cilvēka maz pārveidotas vietas, kā jūras piekraste, vilina tūkstošiem cilvēku. Te pulcējas ģimenes ar bērniem, mākslinieki, sportisti, putnu vērotāji un katrs sev atrod ko īpašu. Neskartas dabas ainavas ir lielisks iedvesmas avots gleznotājiem. Dabas formu harmonija parādās arhitektu un inženieru darbos, bet bērniem atrašanās dabā sniedz nenovērtējamu iespēju izprast pasauli un piedzīvot dažādus atklājumus.
Lai dabiska ekosistēma mums varētu pilnvērtīgi sniegt visus pakalpojumus, tai jābūt stabilai. Stabila ekosistēma ir gluži kā tīkls, kurā svarīgs katrs mezgliņš. Tīklu veido neskaitāmas barības ķēdes, un vienmēr kāds no ķēdes posmiem ir arī cilvēks. Taču zinot, cik straujā tempā pasaulē izmirst dažādas sugas un cik lielās platībās iznīcinām dabiskas vietas, atliek tikai pajautāt, kad pienāks mūsu cilvēku kārta. Esam pieraduši lietot ekosistēmu pakalpojumus, un šķiet, dabas sniegtie labumi būs pieejami vienmēr. Taču planēta mums ir tikai viena, un dabas resursi nav bezgalīgi. Daudzas dabiskās ekosistēmas ir degradētas un nespēja vairs pilnvērtīgi funkcionēt. Ir nocirsti meži, nosusināti vai piesārņoti mitrāji, meliorētas upes. Ņemot vērā straujo ekonomikas attīstību, šobrīd jau īpaši svarīgi saprast, cik no atlikušajām dabiskajām ekosistēmām vēl varam atļauties pārveidot. Pašvaldības un teritoriju plānotājus sagaida liels un atbildīgs uzdevums. Izvērtēt, cik daudz no dabiskajām teritorijām atvēlēt lauksaimniecībai, apbūvei vai mežizstrādei, un cik tomēr saglabāt neskartas. Lai ne tikai mēs, bet arī nākamās paaudzes varētu dzīvot drošā, veselīgā vidē, izbaudot cilvēka nepārveidotas dabas skaistumu un varenību.